Joprojām smagas kaujas Austrumu pilsētā Avdijivkā. Ukrainas bruņotie spēki atkāpjas no savām pozīcijām Avdijivkas nomalē. Tāds lēmums pieņemts, lai glābtu karavīru dzīvības un uzlabotu aizstāvēšanās iespējas. Pamestas apkaimes Zenit pozīcijas, kas atrodas Avdijivkas dienvidaustrumu nomalē. Trešā atsevišķā uzbrukuma brigāde, kas pārņēmusi Avdijivkas aizsardzību, ziņo, ka Krievijas spēki izmanto visu, kas ir to rīcībā. It īpaši tiek lietota artilērija un daudz stobru raķešu sistēmas. Izmantotas arī regulējamās aviācijas bumbas, kas pilnībā spēja iznīcināt jebkuras pozīcijas, aiz sevis atstājot vienu milzu krāteri. Dienā uz Avdijivku tiek nomestas 60 līdz 80 šādu bumbu. Plaši izmantota arī fosfora munīcija, kas aizdedzinājusi koksa rūpnīcas milzīgās naftas krātuves. Brigāde ziņo, ka ienaidnieka pārspēks ir 7-1 un Avdijivkai uzbruk vairāk nekā 15 tūkstoši pretinieka karavīru. Krievi piedzīvo smagus zaudējumus, taču pamazām gūst panākumus. Ziņots, ka vienā no Avdijivkas frontes sektoriem daudzi Ukrainas karavīri ir pilnībā ielenkti.